pavisam nesen publicēju video klipu saistībā ar dziesmas svētkiem, kuras kritizēju dziesmas svētku komercializāciju, bet vienlaikus arī apgalvoju, ka nu, tas viss ir no vēlētāju pasūtīts. Un uz šī klipa beigām es spriedu pa lato lapsu un zupu. Zupu restorānā, jā. Nu, katrā ziņā ir vēl viens krietni pikantāks variants. Šis variants saucas Dans Titaus, kurš savu laiku sadarbojās ar Reināru Repši un bija tur, nu, pat nezinu, palākais kardināls kaut kāds esot bijis un tūs padomnieks viņam. Nu, cilvēks cieši saistīts ar jauno laiku un viņu tad, man liekas, tur izmet ārā pat no tās partijas, bet viņš jau ilgus gadus ir attīstībai par, nu, valdes loceklis. Konkrētāk partijas Latvijas attīstībai, bet, nu, viņi ir pazīstamāki kā attīstībai partijā. Viņi uz vēlēšanām ļoti bieži ir gājuši kopā, viņi kopā veiksmīgi startēja ne esošajā saimā, bet gan pagājušajā saimā. Nu, saimas vēlēšanās veiksmīgi startīja tika iekšā, tika valdībā, tas Pabrika kungs, kas bija aizsardzības ministrs, viņam bija, nu, tā kā līderis, bet, nu, tai visā veidojumā samārā augstu iekšā ir Dans Titaus. Un uz doto brīdi Dans Titaus ir, nu, vismaz no tā, ko es varu novērot, tāds vienīgais, cik ne cik aktīvais korupcijas kritiķis Latvijā, blakus Lato Labsa. Jā, labs, tas ir etablējies jau, nu, es jau viņu iepriekš kritizēju, tā ir piemērā ar to zupu un to restorānu. Dans Titaus arī saka daudzas pareizas lietas arī, es saturu skatos un, nu, tiešām, ja tā, nu, no malas tu pieies, tu nezinu, kas ir, kas viņš tāds ir, un paskatīs tu sižetus, ieklausies viņa vārdos, tad, nu, gan daudzām lietām viņš runā ļoti sakarīgi. Pilnīgi es atbalstu arī to viņa iniciatīvu, kur, nu, viņš vāc tos parakstiņus, lai būtu kompensācija. Nu, tiem bērniem, kuru māte tur Jēkabpilī tika nogalināta, kur pat valsts prezidents teica, ka visa vaina ir pie valsts un policija tur bija bezdarbība. Nu, neaizsargāja to dāmu, kaut arī viņiem tā būtu bijis jādara jau. Nu, bet lietas būtības jau gana daudz, tas viss ir medijos apspries. Ja? Un tai konkrētajā lietā, ja, jo viņu ņem tā vienu pašu pa sevi, Titava kungam ir taisnība, jā, nu, viņš dara labu lietu, uz priekšu virza labu ideju. Bet, ja mēs salīdzinām viņu ar to Lato Labsas piemēru, ar to restorānu un ar to zupu, tad es Dan Titavu sauktu pat pa vienu no pavāriem. Jā. Varbūt ne galvenais kaut kāds palīk pavārs, bet, nu, viņš faktiski esot restorānā, jā, kur ir aizietis, lai pāstu, iznāk no virtuves ārā, jā, nu, saģērbies tā kā tur tās baltajās drānās, tā it kā viņš tur pa to virtuvi tur ņemtos, jā, un viņš vēl, nu, kā tāds virtuves cilvēks vēl pienāk pie galdiņa un sāk brīdināt, ej, šito zupu neņemiet, šito, es zinu, kas tur virtuvē notiek, mēs tur sastāvējušos produktus metam iekšā, jā, tur, nu, tur nebūs labi, to zupu nevajag ņemt, jā, bet viņš pats aktīvi piedalās tas zupas radīšanas procesā, viņš tur pa virtuvi ņemās un viņš ir iesaistīts tajā, ka, nu, tā zupa sanāk tāda, kāda viņa sanāk, un Atkal rodas tāds iespējas, ka, nu, cilvēks tukši mūt. Nu, labi, nu, ja zupa ir slikta un tur
sliktus produktus iekšā liek. Varbūt kāds vēl iespļauj un tā. Nu, taču, nu, pamaini kaut ko, ja jau tu esi tai virtuvē tur iekšā, ja jau tu esi tai procesā iesaistīts, nu, nestāsti tagad man, kā restorāna viesim, cik tā zupa ir slikta, bet, ka, nu, nu, dari kaut ko, lai lietas izmainītos. Bet, nu, viņš to nedara. Un, attiecīgi, dienas beigās viss tas stāsts pa to zupu atkal sāk šķist kā tūkša mūdēšana. Jā, es iešu tik tālu un teikšu tā tagad tieši un konkrēti. Dans Titovs ir tūkša mūdētājs, tāpat kā Lato Labs ir tūkša mūdētājs. Ja valstī tiešām ir problēmas, ja tiešām ir tā kā, nu, Dans Titovs saka, tad nestājies tajā attīstībai pariekšā. Pamet to valdi. Jā. Neveicina to visu. Tu esi, pēc redz būtības, vismaz vai varai pietuvināt personu, jo, nu, attīstībai par bija gan ilgi tur iekšā un, un, nu, daudzi augsti attīstībai par kadri, pirms tam ir saistīti ar vienotību. Vienotība ir turpinājums jaunajam laikam. Jā, jaunajā laikā bija gana daudz kadri, kas tagad ir vienotība, un Titovs taču arī bija tajā jaunajā laikā, viņš bija pat ietekmīgs. Viņš nevarētu teikt, ka viņš tādos jaunības gados, apjukuma gados kaut kā tur nejauši iegāja. Nu, nu, ka viņš, nezinu, pa ielu gāja un, un kaut kāds repši viņu tur, tur parāva aiz jakas un ierāva iekšā, un viņš vispār nezinādams, kas notiek. Fiksi tur parakstījās un bija kaut kāds tur, nu, nu, biedrs, jā, bet kaut kā atšukījās, ka nav labi un pameta to visu. Nē, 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 viņš bija vadošs politiķis jaunajā laikā, tagad tai partijā Latvijas attīstībā, arī valdes loceklis. Nezinu, nu, Dans Titovs tāpat kā Lato Labs iemieso to tukšo mūdēšanu. Jā, viņš tukšs mūdētājs. Man jāatzīst, ka es šai ziņā neesmu pats ideāls, jā, vajadzētu vairāk aktīvāk ņemties, darīties. No otras puses, nu, nāk tā demotivācija virsū, jā. Bet, nu, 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 faktiski, jā, tā tukšā mūdēšana no Lato Lapses, no Dana Titova, ir varbūt vēl kaut kāda motivācija pilnīgi visam neatmest ar roku, kaut ko turpināt, jo, nu, no kaut kurienes taču vajag nākt kaut kādām izmaiņām, bet tagad pie horizonta ir tikai divi piedāvājumi. Ja runa ir tā korupcijas kritizēšana. Nu, no, no tādiem aktīvākajākiem, saredzamākajākiem, ko es varu novērot. Un, protams, neskaitot mani. Proti Lato Labs un, un, un Dans Titovs, bet viņiem abiem virsū ir trēknes, trēknes marķējums, tukšs mūdētājs. Viņi jau saka daudz ko pareizi, bet, bet viņiem kaut kādas reāls izmaiņas nenāks. Viņi abi divi aktīvi atbalsta to, ka, nu, beidojas visas šīs problēmas. Viņi abi divi to aktīvi atbalsta. Un, varbūt varētu pastīties uz to lietu arī tā, ka cilvēciņi ņem to zupu, to negaršīgo zupu restorāna, jo nekas labāks uz ēdienkartes nav. Nekas labāks uz tās ēdienkartes nav un vajag kādam nākt un saņemties un, un uz tās ēdienkartes uzlikt kaut ko foršāku, kaut kādu, nezinu, kartupelīšu ar ar karbonādi, jā, kur, kur vispas muko ir, jā, kur, kur visādas foršas garšvieliņas ir klāt, jā. Vajag tādu, nu, kārdinošu piedāvājumu, jo, jo, jo to to brīdi tā zupa jau tur īsti tikai ir. Un, nu, varbūt arī vajag turpināt. Bet ir grūti sadzīvot ar to demotivāciju, ir grūti sadzīvot ar to, ka tā tukšā mūdēšana
uz doto brīdi vienīgais piedāvājums. Bet pasaule mainās, laika mainās, un varbūt pienāks tā diena, ka izdosies, un ka Latvijā būs kaut kāds variants, kas nebūs saistīts tukšu muldēšanu, bet nu, uz doto brīdi situācija ir tāda, kāda viņa ir. Paldies, ka skatījāt.